Šodien olimpiskajā dienā ir iznākusi grāmata ļoti veiksmīgā dienā Rīgas sporto gadsimtu griežos. Būtībā sākuma darbs ir ļoti aptverošs no vēstures pirmsākumiem, Rīgas sporta vēstures pirmsākumiem līdz šodienai. Tā kā ilgi gaidīt šī grāmata, idejas bija lolotas jau ilgus gadus, nu, un beigās Gunta Keisela sastādījumā un vadībā un divu autoru grāmata Rīgas sporto ir iznākusi pie lasītājiem un gaidām tagad šo vērtējumu. Grāmatā ir apkopoti sasniegumi tādu stāstu veidā par sporta dzīvi Rīgā. Protams, mēs nevaram par Rīgu runāt, neaptverot Latviju, vai arī par Latviju runāt, neaptverot Rīgu, jo daudzi sportisti olimpiskie ir dzimuši varbūt citur, bet pārbraukuši uz Rīgu šo sasniegumu sasnieguši tai laikā, kad ir bijuši jau, var teikt, atkal rīdzinieki. Tā kā šī grāmata ir vēsturiska grāmata gan par būvēm, gan par sporta sacensībām, gan par čempioniem, gan par to, kā veidojās biedrība. Kā veidojās klubi un kā vispār attīstījās sporta dzīve Rīgā. Jā, nu jūs saprotiet paši, ja Rīgā ir 800 tūkstoši, tagad varbūt mazliet mazāk iedzīvotāji, ja katram ir savs stāsts, katram savs atmiņas, katram savu iespaidu. Ja, un mums kaut kā vajadzēja visā tajā notikumu, faktu, personību, norišu, gūzmā norientēties un izdot sauri tādu pavadījumu, ja, ko varētu iekļaut šajās 300 lapusēs, ja, jo patiesībā es gribētu mazliet pakarīt dzentu, ja viņi domā, ka grāmata iznāca mazliet plānāk, tāpēc, ka mums nebija laika, ja bija tieši otrādi, ja visgrūtākais jau ir noīsināt jau no tā milzīgā fakta un arī teksta apjoma, ja, kas radās grāmatas veidošanas procesā. Nekas tā nevieno cilvēks, kopējā sajūsmā, kopējā priekā, kopējā nu, tādā līdzjušanā un kopējā nu, tādā nožāds nopūtā, piemēram, ja mēs esam kaut kur sacensībās, kā sports. Protams, arī kultūra, tas ir otrs, māksla, tas ir vienojušās lietas, kas vieno visu sabiedrību un liek visiem elpot nu, tādā vienotā ritmā. Paldies tiešām Rīgas domai, kas nāca pretī un bija gatavi sadarbībai. Paldies autoriem. Protams, grāmatā nav apkopots viss materiāls, jo tad grāmata būtu jāgaida vēl kādi 3 gadi. Tā kā grāmata pēc 5 gadiem varētu būt kā atkārtojums un pilnveidojums šai grāmatai un jauninājums. Un kā autors un sastādītājs Gunts Keisels teica, tad Rīgā ir tik daudz sporta pasākumu, tik daudz notikumu, par kuriem būtu rakstīt, ka grāmata varētu iznākt gandrīz katru gadu ar saviem jaunajiem papildinājumiem.